Labdien! Prieks arī jums šeit tikties. Daži no jums iespējams ir mani satikuši pagājušā gadā otrpus datora ekrānam, bet šodien tad šeit dzīvē. Un jāsaka, ka par šo gadu, kopš pagājušās vasaras, ir mainījies ļoti daudz kas. Un savā ziņā ekonomika ir interesanta arī tas, kad mēs ar kolēģiem apspriežam reizi nedēļā, reizi mēnesī, katru reizi uzrodas kādas jaunas aktualitātes, un no viens būs liekas, ka arī pašiem savā starpā runājot, kaut ko nepalaist garām, kur nu vēl cilvēkiem, kas pēc tam māca skolēnus, kad, protams, viss kaut kas ir dzirdams gan presē, gan varbūt apkārt, bet nu, tas, ko es vēlēto šajā pusstundā, apmēram jums pastāstīt, kas ir tās galvenās ekonomikas tendences pēdējā gada laikā, varbūt arī kādus tādus aktuālus jautājumus izdiskutēt, ko varētu jūs dzirdēt tālāk no saviem skolēniem. Un arī par šo jautājumu uzdošanas sadaļu gribētu, lai jūs padomājat, varbūt, kas ir tās lietas, kas par ekonomiku jūs interesē, bet varbūt pat nebaidīties par no kādiem sarežģītiem jautājumiem, varbūt tādiem kutelīgiem vai, nu, kas nav viegli atbildāmi, droši uzdodiet un mēģināsim arī uz tiem rast kādas atbildes. Tātad sākumā sākšu nedaudz vienkārši aprakstot par to, kas tad Latvijas ekonomikā šī gada laikā ir noticis. Gads iesākās neslikti, jo Covid-pandēmija pamazām tika pārvarēta vai vismaz pierasts pie tā. Līdz ar to cilvēki varēja vairāk gan iepirkties, gan atvērās dažādi pakalpojumu sektori. Pamazām radās arī iespēja vienkārši tērēt naudu kaut kādām lietām, kuru pandēmijas laikā dažādu ierobežojumu dēļ tas bija sarežģīti. Tajā pašā laikā mūs visus pārsteidza savā ziņā nesagatavots tas, kas notika Ukrainā. Tas iesākoties karam, es domāju, ka arī gan mums visiem bija tāda nedrošība un nepārliecinātība par nākotni, kā tas viss izvērtīsies, un tāpat arī dažādiem ekonomikas dalībniekiem. Savā ziņā pandēmijas laiks bija labs ar to, ka arī tas nebija tāds drošs nākotnes laiks. Tad uzņēmēji sāka gatavoties, viņi, piemēram, uzkrāja dažādus krājumus, izēvielas, materiālus ražošanai ar domu, ka ja nu kaut kas nobrūk ar piegādes ķēdēm dēļ vīrusa. Izrādījās, ka šie uzkrājumi beigās bija noderīgi arī, ja šīs piegādes ķēdes tika pārautas citu iemeslu dēļ. Piemēram, samazinoties iespējām ievest kādus materiālus no Krievijas, daudziem uzņēmējiem jau pretī bija tie krājumi, kas bija sagatavots pandēmijas dēļ. Un vismaz to gada sākumu bija iespēja mierīgāk pārvarēt. Gada sākumā bija pieejams arī valdības atbalsts enerģijai, ko droši vien daudz pamanīja, kaut vai elektrības rēķina samazinājumā. Arī tagad rudenī būs valdības atbalsts gan savādāks, vairāk mērķēts uz tieši to straujāko energocaru pieaugumu, kā arī uz kādām konkrētām iedzīvotāju grupām. Un gada sākumā parādījās vēl tāda tendence, iepriekš neredzēta, ka pie mums vairāk sāk ieplūst bēgļi no Ukrainas. Par to arī nedaudz vēlāk, kā tas izpaužas mūsu ekonomikā un uz mūsu darba tirgu, bet sanāk tas pirmais ceturksnis bija tāds ļoti liela pārmaiņu laiks. Tajā pašā laikā ekonomikas aktivitāte bija gan strauja un ekonomika pieauga, ekonomiskā attīstība. Otrais ceturksnis jau kādu laiku jums tur pretī stāv tāda bēdīga sēņa. Tas bija posms, kurā tā ekonomikas aktivitāte nedaudz piebremzējās. No vienas puses pakalpojumi joprojām auga, atvērās dažādas ēdināšanas iestādes, izmitināšanas pakalpojumiem gāja labāk, iespējams arī daudzās vietās bija dažādi festivāli un koncerti. Tajā pašā laikā daudz uzņēmēji saskārās ar to, ka tomēr izmaksas sāk augt gan strauji, sākās arī dažādas mazākas pieprasījumas no iedzīvotājiem, kas varbūt sāk domāt, nu, ka tās izmaksas, kas aug strauji, arī turpināsies un vai būs līdzekļi kādam patēriņam arī turpmāk. Trešais ceturksnis visas tendences arvien pastiprinās, cenas aug straujāk, arī parādās tādas bažas, ka varbūt ārējais pieprasījums.
sasvārstās un runas par kādu iespējamo globālo recesiju. Tajā pašā laikā ir arī tādas lietas, kas tomēr vēl veicina patēriņu. Mēs esam laikā pirms vēlēšanām, kad varbūt tā neliekas, bet tomēr tas ir tas laiks, kad dažādi gan iespējams pabalsti vai investīcijas tiek veiktas lielākā mērā, kas stimulē ekonomikas attīstību. Un, protams, investīcijas stimulē arī dažādas investīcijas zaļajās lietās, gan no iedzīvotājiem, gan no valsts puses, kas prasa gan dažādus ieguldījumus, gan arī tas tomēr prasa darba spēku un nodrošina kādai iedzīvotāju daļai šo iespēju darboties un arī caur šīm lietām pelnīt un saglabāt to nodarbinātību. Tas, kas ir gaidāms 4. ceturksnī gada nogalē, joprojām skats uz cenām ir gana bažīgs. Turpinās augt dažādas energoresursu cenas siltumapgādei, arī ir augstā līmenī gāzes un naftas cenas. Un pretī tam, protams, ir tas veids no valdības, kuru jau daļa no šī atbalsta ir pieņemta, par daļu vēl domā, kuru mērķis nav mazināt inflācijas ciparu, kuru mērķis nav kompensēt visu inflāciju, bet kuru mērķis varbūt ir, lai Latvijā neizveidojas situācija, ka ir masveidā cilvēki, kuri vienkārši nevar nopirkt pārtiku vai tiek izlikti no dzīvesvietām, jo nespēja nomaksāt rēķinus. Tas ir tieši mērķis paglābt no tādām tiešām katastrofālām sekām. Un gada nogalē nevaram aizmirst to, kad atkal tuvojas ziema un mēs nezinām, kā uzvedīsies Covid vīrus vai viņš kādas mutācijas sakos, vai būs nepieciešams ekonomiku un darbību kaut kādā veidā ierobežot. Tas joprojām ir tāds liels risks. Bet tagad nedaudz vairāk par to aktualitāti šī gada, par to, kā Krievijas karš Ukrainā ietekmē mūs šeit. Un pamatā varētu teikt, ka tie ietekmes kanāli ir četri galvenie – eksports, imports, cenas un konfidence ir tāda ekonomiskā noskaņojuma pasliktināšanās. Un tad tā pavisam īsi par katru no tiem vēlētos nedaudz jums pastāstīt. Par eksportu, piedodiet par tādiem grafikiem un raibiem pēcpusdienā, bet tie materiāli jums paliks, varbūt būs noderīgi. Bet tā galvenā tendence par eksportu, ko es gribēju teikt, kad laika gaitā Krievija kā nozīmīgs eksporta partneris Latvijai ir krietni samazinājies. Tam ir bijuši daudz iemesli apakšā, kā pēdējais iespējams, tas bija 14. Gadā Krīmas aneksija, pēc kuras sakoja sankcijas gan Krievijas virzienā, gan Krievijas sankcijas Eiropas Savienībai, arī uzņēmēja pašu, domas par to, vai šis noieta tirgus ir gana drošs un stabils. Un kopš 14. Gada eksports uz Krieviju ir vēl samazinājies. Pagājušajā gadā tas bija apmēram 3,5% no Latvijas kopējā eksporta. Ja padomājam pa laiku, kas ir vēl senāk 90. Gadu sākumā, tur Krievija bija apmēram 4. Daļa no Latvijas eksporta. Tā tendence samazināties ir bijusi visu laiku, Un tas līmenis, ar kuru mēs saskārāmies gada sākumā, kas ir apdraudēts eksporta tirgus, vairs nebija tik liels, kā tas būtu bijis gadus 10 vai vēl vairāk atpakaļ. Otra lieta par tirdzniecību ar Krieviju, kas arī ir apdraudēta, ir pakalpojuma sniegšana. Viens ir dzelzceša nostis, ja citi, piemēram, autotransports var tomēr izvēlēties, uz kuriem braukt, tad dzelzceļa infrastruktūra, kāda viņi ir, tāda viņi ir. Un šeit Krievija laika gaitā ir bijis svarīgs partneris, tiesa gan tā sašaurināšanās šajā jomā ir notikusi arī iepriekš, tāpēc, ka Krievija izbūvēja savus dzelzceļas ceļus, virzot kravas uz savām ostām, Un tad tieši dzelzceļa nosts, lai gan iegūst no Krievijas kravām, sniedzot pakalpojumus, tomēr tur arī tā sašaurināšanās ir bijis jau krietni iepriekš. Otrs, ko ietekmē un kas ir jūtams, ir autotransports, kur ir gan dažādu sankciju ietekmē, gan arī dēļ tā, ka ir grūtības norēķināties. Šeit ir dažādas
tās pakalpojumu sniegšana ierobežota. Pagaidām vēl tāds diezgan aktīvs Latvijā ir aviotransports, te gan ne tieši tā kā Krievijas turisti, bet gan Latvijas turisti, piemēram, kas vasarā ir atsākuši ceļošanu, aviotransports vēl piedzīvo izaugsmi. Un vēl par preču grupām un sektoriem, kas vairāk ir ietekmēti, uz Krieviju vairāk tiek eksportēts tas, kas grafikā ir augstāk un pa labi, tās ir tās preču grupas, kas ir vairāk ietekmētas. Un tur izceļās, piemēram, dzērieni. Protams, ir arī Latvijā saražot dzērieni, ka galvenais noiet tirgus ir Krievijā, bet dzērienos liels īpatsvars ir arī reeksportam. Tas ir kādiem, piemēram, vīniem, kas importēti no Dienvidzemēm, pēc tam tiek pārdoti Krievijā. Ja šis tirgus mums pazūd, tad tā ietekme uz Latvijas ekonomiku nav tik sāpīga. Kā gadījumā, ja tiek eksportētas tādas preces, kas šeit pat uz vietas tiek ražotas. Kur varbūt būtiskāka ietekme ir mašīnām un mehānismiem, kur iespējams ir kādi produkti saražoti tieši specifiski pēc pircēja pieprasījuma, un ķīmiskiem produktiem ir farmācijai, jo šeit, piemēram, lai zāles eksportētu uz kādu jaunu valsti, tomēr paiet gan ilgs laiks sertifikācijai un arī visā dokumentu nokārtošanai, šeit tā pielāgošanās jauniem tirgiem ir krietni grūtāka. Par importu līdzīgs grafiks par dažādām preču grupām, ko tad visvairāk importējam no Krievijas. Galvenais, protams, tā ir dabasgāze, kas vēsturiski ir izveidojies, ka imports no Krievijas ir bijis gan spēcīgs, gan geogrāfiskā tūluma dēļ, gan tāpēc, ka tie resursi Krievijā no Krievijas tika piedāvāti par krietni zemākām cenām. Alternatīvas ir, un tās arī pašlaik tiek izmantotas gan sadarbībā, piemēram, ar Lietuvu, bet šeit tas cenu līmenis un izmaksas tomēr krietni sadārcinās. Vēl no Krievijas diezgan daudz tika izmanto importēta degviela, dažādi arī dzels un tāraudu izstrādājumi, kas, piemēram, ir svarīgi būvniecībai un kas varētu ierobežot būvniecības aktivitātes, var arī krietni sadārcināt tās izmaksas. Un tad mēs nonākam pie tāda sāpīga temata kā globālais cenu kāpums, ko droši vien esat visi pamanījuši. Šeit vienkārši, lai ir pie kā pieturēties, daži skaitļi par jūlija inflāciju Latvijā, kādas ir cenas salīdzinot ar situāciju pirms gada, kad degviela ir apmēram par 50% dārgāka, pārtika par 20%, sakari apmēram par 10% dārgāki. Un, ja skatās, nu, kas tad ir tās preces un pakalpojumi, kam cenas aug, jāsaka, ka cenas aug gandrīz visam. Ne visam, jo, protams, ir arī pētot garo sarakstu ar precēm, kam cenas tiek apsakotas, ir daļa, kuriem cenas samazinās, bet nu, tā ir tāda niecīga daļa. Visvairāk un visstraujāk cenas aug enerģijas produktiem un pārtikas produktiem. Un šeit gan dēļ izejvielām, gan dēļ tās pašas transportēšanas un par pārtiku vēl arī tāds neliels bažas skatoties uz to, kas mūs gaida rudenī, jo karsta vasara ir bijusi ne tikai pie mums, bet arī Eiropā un daudzās vietās, no kurienes mums tā pārtika ienāk. Un tā karstā vasara ierobežo ražas kvalitāti un apjomu. Līdz ar to papildus visām šai kara ietekmē, iespējams arī laika apstākļi, tomēr tās pārtikas cenas arī rudenī mums cels uz augšu. Un vēlreiz par to, ka inflācija tas nav tāds Latvijas fenomens, inflācija ir augsta arī citu vietu. Šeit redzam grafiku par eirozonas valstīm. Eirozonā vidēja inflācija pie 9%, kas mums varētu likties, nu 9% nav slikti salīdzinot ar mūsu situāciju, bet eirozonai arī tas ir neierasti augsti. Ņemot vairāk, ka pēdējos 11 gadus inflācija ir bijusi ļoti zemā līmenī. Bet katrā ziņā Baltijas valsts izceļas ar īpaši strauju inflāciju, un tas jautājums ir, kāpēc pie mums ir tie 20+% nevis uz pusi mazāk.
Varbūt tas vienkāršais skaidrojums ir tāds, ka mēs tērējam un lietojam tādus produktus, kam tās cenas aug visstraujāk. Mūsu Latvijas patēriņā lielāka nozīme ir enerģijai un pārtikai. Citviet Eiropā tas dzīves līmenis ir tomēr joprojām augstāks. Viņiem arī ir nepieciešama enerģija un pārtika, bet viņiem tie ienākumi, kas iedzīvotājiem ir, viņiem ir lielāka iespēja tērēt arī dažādiem pakalpojumiem, dažādām rūpniecības precēm. Tas ir par to, ka Latvijā kā salīdzinoši nabadzīgāka valsts nevaram saukt sevi par nabagiem, bet tomēr salīdzinot ar Eiropas Savienību, mums tomēr vairāk resursu tiek lietot šīm pamatvajadzībām, kas, diemžēl, šajā laikā ir tās, kas arī visvairāk piedzīvo cenu kāpumu. Un šeit arī piemērs par to Latvijas iekšienē ir pētījumi un aptauju dati par to, kā tad dažādi cilvēki, cik daudz dažādiem produktiem pakalpojumiem izmanto savus līdzekļus. Un ja visus Latvijas iedzīvotājus sadala 5 daļās no visnabadzīgākajiem un tā līdz visbagātākajiem, tad tie, kas ir nabadzīgākie, apmēram pusi no saviem ienākumiem tērē pārtikai un mājokļu uzturēšanai. Tie, kas ir visbagātākie, šiem mērķiem tērē tikai 4. Daļu no saviem ienākumiem. Un varbūt šī statistika ir arī par pamatu tam, kad bieži vien izskan doma, ka varbūt ka vajadzētu mazināt PVN pārtikai, varbūt ka vajadzētu vēl kādu nodokli mazināt, jo galu galā tiem cilvēkiem ar zemajiem ienākumiem, pusi no izdevumiem ir šīm precēm pakalpojumiem. Liekas, ka doma ir laba, bet paskatoties tālāk, cik tas ir eiro izteiksmē, šie nabadzīgie, tātad viņiem ir mazāks plānāks maciņš, viņi tērē apmēram 117 eiro, bagātākie tērē 147 eiro. Par vienādu procentu mazinot nodokli, sanāk, ka mēs tiem nabadzīgajiem it kā iedodam 20 eiro, bet bagātākajiem 25. Nabadzīgie, protams, ir priecīgi, ka viņiem ir papildus līdzekļi, bet šajā gadījumā ir jautājums, vai tas veids, kā atbalstīt iedzīvotājus, vai tas ir efektīvākais, jo galu galā tā nauda arī nav bez maksas. Viņa nāk no kādiem resursiem, vai nu palielinot valsts parādu, kas nozīmē iespējams kādu nodokļu pieaugumu nākotnē. Un ja mums tomēr tie resursi ir, iespējams, ka būtu efektīvāk viņus visus pārdalīt tām iedzīvotāju grupām, kuram tie ienākumi tomēr ir mazāk, nevis mazināt nodokli, kas ir viegli, bet dārgi. Un punkts par konfidenci, par ekonomiskām noskaņojumu samazināšanos. Šeit tajā grafikā būtībā var redzēt, kā viņš ir mainījies laika gaitā. Sākoties karam, noskaņojums pasliktinājās ne tikai mums visiem, bet arī uzņēmējiem. Tiesa gan izrādās, ka viņiem daudz lielāks šoks ir bijis pandēmijas sākums. Iespējams, ka pēdējā laikā tā nenoteiktība ir bijusi tik liela, kad vēl viens kaut kāda problēma, milzīga problēma, kas nāk virsū, vairs nav tāds šoks, kā bija tas pirmais, kad sākās pandēmija. Bet jebkurā gadījumā uzņēmēji ir diezgan neskaidrā situācijā par to, kā viss risināsies uz priekšu. Un šī neskaidrība ietekmē to, kādas investīcijas un kādus lēmumus par nākotni viņi pieņem. Un investīcijas ir vajadzīgas arī turmākajai ekonomikas attīstībai. Šeit varbūt nedaudz par tiem avotiem, kur dabūt līdzekļus investīcijām. Viens iespējamais avots ir kredīti. Tie, kas ir piedzīvojuši 8. Gadu finanšu krīzi, iespējams, ka daudzi ir nobijušies ņemt kādus kredītus vai nav tā skaidrība, kā tad viņus pēc tam atdot. Un tas kreditēšanas līmenis Latvijā ir ļoti zems, salīdzinot ar Eiropas Savienības vidējo līmeni. Man arī personīgi kredīti liekas tāds diezgan tāds šaubīgs jautājums, ka ja ņem, tad ir jautājums kādam mērķim, bet kreditēšana tas ir tāds viens no veidiem, kā sevišķi uzņēmēji var piesaistīt tos līdzekļus, kas tomēr ir nepieciešami darbības attīstīšanai.
Un ja pēdējā laikā mājsaimniecības ir gatavas sākt atkal aizņemties un iespējams ņemt tos kredītus kādu mājokļu iegādē vai citiem mērķiem, tad uzņēmēju vidū joprojām nav tā vēlme riskēt vai mēģināt tādā veidā straujāk attīstīties. Otra lieta par investīcijām, viens tas bija no uzņēmējiem, un otra vieta, kur investīcijas no kā nāk, ir valsts. Un šeit gan tuvākajos gados ir plānotas diezgan plašas investīcijas, kas ir saistītas gan ar Eiropas Savienības fonda apguvi, gan ar Baltika izbūvi. Un savā ziņā tas tā kā palīdz atsvērt to investīciju trūkumu, kas ir no privātā sektora. Šeit atkal Raibs grafiks, bet doma par to, ka arī ar šajā visā ekonomikas nenoteiktībā joprojām ir iespējams labi tas, ka uzņēmēji vēl ir plusos. Viņi joprojām pelna, izmo dažas nozars, kā piemēram ēdināšana un izmitināšana, kur joprojām cieš zaudējumus. Daudz citas nozars joprojām ir pelnītspējīgas, līdz ar to ir tāds neliels buferis, kādām turpmākajām ekonomikas laikam, kur var pielāgoties turpmākajām ekonomikas izmaiņām. Protams, arī sadārdzinoties izmaksām, jautājums ir, cik ilgi tās pelnītspējas saglabāsies, bet pašlaik izskatās, ka vismaz Latvijā tas, kas cieši ir nevis uzņēmēji, bet viņš šās izmaksas ieceno tālāk savos produktos un par tām samaksā pircējs. Vēl pavisam nedaudz par to, kas tad notiek ar cilvēkiem Latvijā, migrācijas tendencēm. Pagājušā gadā mēs bijām tūp pie nulē. Lietuva un Igaunija jau ir piedzīvojuši tos laikus, kad vairāk cilvēki iebrauc nekā izbrauc. Mēs joprojām bijām nelielos mīnusos, bet tas, kas šajā gadā vairāk šo bildi maina, ir šie Ukrainas bēgļu jautājums. Šeit gan presē bieži vien izskan, ka no Ukrainas iebraukuši jau ir 36 vai pat 37 tūkstoši bēgļi. Tas gan nenozīmē, ka viņi visi paliek šeit Latvijā, jo tiek uzskaitīti tie, kas iebrauc, netiek uzskaitīti tie, kas izbrauc. Tāda aktuālāka statistika iespējams ir tā, nu, cik tad tie Ukrainas bēgļi tiek nodarbināti. Un šeit nodarbinātība ir apmēram 6 tūkstoši, kas pret Latvijas gan drīz 900 tūkstošiem nodarbināto ir krietni nekas. Tad varētu teikt, ka tā Ukraiņu bēgļu plūsmas tas ir vairāk, iespējams, jā, kāds politisks vai emocionāls atbalsts viņiem, bet nav tā, ka viņi mainītu tas Latvijas ekonomikas pamata tendences, vai kaut vai palīdzētu mums atrast jaunus darbiniekus, jo daudz uzņēmēji joprojām sūdzas, ka darbiniekus atrast ir grūti, sevišķi Rīgā un pie Rīgas reģionā. Nodarbināto skaits Latvijā nedaudz palielinās, un pagājušā gadā bija diezgan strauši algu pieaugums, neskatoties uz visām pandēmijas tendencēm. Pirmajā ceturksnī gan tas algu kāpums bija mērenāks un zemāks nekā inflācijas pieaugums, kas arī gaidām šajā gadā, ka neskatoties uz algu pieaugumu, tomēr arī nodarbināto pirktspēja samazināsies. Šitam liksim pāri. Tad kopumā šeit var redzēt Latvijas Bankas jūnija prognozes. Pašlaik mēs atkal izstrādājam jaunus, bet tas prognozes Latvijas ekonomikā ir, ka šajā gadā nāksies izturēt augsto inflāciju, kas nākamajā gadā joprojām nebūs zema, bet mazināsies. Un iespējams, ka 24. Gadā tad nonākot pie kādiem ierastākiem un normālākiem līmeņiem, kas viss nozīmē arī tomēr, kad būs nepieciešams kāds papildus iespējams atbalsts, iespējams, ka tas arī ietekmēs budžeta deficītu un valsts parādu pieaugumu. Bet runājot par inflāciju, viena no tādām aktualitātēm ir Eiropas centrālās bankas darbības, ka iepriekš jau tika samazināts un izbeigta aktīva iepirkšanas fāze, bet tagad vasarā notika tāds samērā
vēsturisks lēmums, kad Eiropas centrālās bankas padome lēma par procentu likmi paaugstināšanu. Tas ir tā kā vēlme ierobežot ekonomisko aktivitāti, lai laika gaitā ierobežot arī inflāciju. Eiropas centrālā banka nevar palielināt naftas daudzumu, nevar palielināt kādu resursu pieejamību, bet šādā ziņā caur patēriņu mēģināt inflāciju ierobežot viņu var. Tajā pašā laikā paralēli ir nepieciešama aktīva fiskālā un struktūrālā politika. Un tas, ko tas nozīmē parastiem iedzīvotājiem, šī procentu likma palielināšana nozīmē, ka tie, kuriem ir kādas kredītas saistības, tad iespējams, ka viņi to izjutīs pavisam drīz ar kādiem lielākiem maksājumiem tieši šo procentu ziņām. Ko vispār varētu un kas ir jādara tuvākajā laikā? Pirmais, tas ir ekonomiskā modeļa pārskatīšana, kas arī tiek darīts, kad skatoties, nu, kas tad ir tie mūsu partneri, ar ko sagatavojas, kas ir tās jomas, kas vairāk attīstās. Ir pavisam īsā termiņā ir jāpārvar ekonomikas šoks un jāpalīdz pārvarēt to tiem, kuriem tiešām tā situācija ir gan sarežģīta, un ir nepieciešams investīcijas. Investīcijas gan zaļajās lietās, investīcijas energoneatkarībā, arī pašiem cilvēkiem, kuriem ir iespējas, ir jādomā, nu, kā tad tos savus izdevumus iespējams menedžēt, varbūt šajā brīdī ieguldot kaut ko vairāk, lai pēc tam tās ikmēneša maksājumi būtu mazāki. Tātad pavisam īsi, lai atceramies, par ko bija, tad tās galvenās tendences, kas tad notiek Latvijas ekonomikā, ir, ka visu ir mainījis Krievijas iebrukums Ukrainā, palielinājās nenoteiktība un lielāk riski, pieaug inflācija, un arī tas skats uz ekonomikas izaugs nākotnē paliek tāds vājāks un bēdīgāks. Un šajā brīdī ir jāpārvar šoks un jāveicina tās investīcijas, lai ilgākā laikā mēs varētu būt gan neatkarīgāki ekonomikas ziņā, gan arī straujāk attīstīties. Šeit varbūt neliela reklāma, jūs visi noteikti ziniet arī lietojot naudas skolu. Ja kāds vēl nelieto, ir arī tā Latvijas Bankas portāls Makroekonomika LV. Tur var redzēt tādus aktuālus īsus aprakstus par ekonomikā notiekošo, kas varētu jums arī būt noderīgs, lai turpmāk kāda laikā sekot un skatītos, nu, kas tad tajā Latvijas ekonomikā notiek. Jā, viss. Paldies, Ievai. Tagad lūdzu jūsu jautājumus, ja tādi ir. Jā, lūdzu, stādieties priekšā, no kurienes jūs esat. Jā, paldies par prezentāciju. Es esmu no Rīgas 41. Vidusskolas. Es gribēju paprasīt, kā atšķirās monetārā politika krīzē 2008. Gadā un tagad. Man liekas, mums bija tik liela krīze 2008. Gadā, ka varbūt monetārā politika bija neatbilstoša. Un kāda tā ir tagad? Ko jūs varat salīdzināt? Paldies. Jā, 2008. Gada krīze būtībā ir balstīta uz pavisam citiem pamatiem nekā šī gada krīze, jo 8. Gadā viņi bija balstīta uz pārmērīgu kreditēšanu. Jā, inflācija arī bija. Inflācija tagad mēnešu griezumā pat ir augstāka nekā 8. Gadā. Šajā brīdī ir lielākas arī pandēmijas laikā un tagad ir lielākas bažas par to, ka nesabremzēt ekonomiku pārāk ātri. Pandēmijas laikā monetārā politika arī izmantoja tādus netradicionālus investīcijas instrumentus kā aktīvu iepirkumu programmas, kas tā kā papildus deva naudu ekonomikai. Izskan bažas, ka iespējams, ka tas ir veicinājis inflāciju, tomēr, nu, inflācija tomēr aug dēļ naftas, dēļ dabasgāzes cenām. Protams, tas tā kā vairāk balsta ekonomiku un vairāk balsta to pieprasījumu, bet pašlaik tā fāze ir noslēgusies. Un gribētos teikt, ka šajā krīzē lielāka loma ir tieši nevis monetārai politikai, bet lielāka loma ir fiskālai politikai censties ar tiem instrumentiem pārvarēt
gan cenu kāpumu, gan arī citas sekas. Paldies, lūdzu. Mani sauc Natālija, esmu no privātas vidusskolas Klasika. Man ir jautājums mazliet savādāks. Es par cenām, vai ir, piemēram, jums prognozes attiecība uz cenām, vai cik ilgi vēl elektrība augs? Mhm. Latvijā elektrības cena savā ziņā ir saistīta ar cenu reģionā, bet pamatā šo cenu lielā mērā ietekmē dabasgāzes cenas, jo dabasgāze tiek izmantot arī elektrības ražošanā. Protams, mums ir arī citi enerģijas ražošanas resursi, bet ja dabasgāzes cena ir augsta, arī elektrības cena ir augsta. Un jāsaka, ka pēdējā laikā, nu, protams, sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, tā dabasgāzes cena paaugstinājās, bet pēdējās nedēļas laikā viņa ir paaugstinājusies vēl vairāk. Un neizskatās, ka tuvākajā laikā viņa varētu samazināties. Līdz ar to, diemžēl, nu, skatoties griezumā, nu, grūti pateikt, kad notiks kādas fundamentālas izmaiņas ekonomikā, jo, nu, jāstāst, protams, kā tā situācija reģionā attīstās, bet šajā gadā noteikti viņa nesamazināsies. Nākamajā gadā, nu, jāskatās. Tā. Paldies, jā, lūdzu. Paldies. Vija Kārsavas vidusskola. Sakiet, lūdzu, kā jūs izvērtējat pārtikas cenu kāpumu, kā cenas ir cēlušās? Pēc kādiem principiem? Jo man šķiet tie 20%, tas tā dzīvē es redzu citu kaut ko. Jā. Un kāds ir posmas, kurā jūs nolīdz, jā, ko vērtējat? Tie 20% ir gada laikā, bet pārtika ir tāds gana plašs jēdziens. Un pārtika, protams, sadalās sīkāk un smalkāk, un ir pārtikas produkti, tie paši piena produkti, sīri, kam cenas ir augušas krietni vairāk. Tajā pašā laikā, nu, attiecīgi, tad droši vien jāskatās centrālās statistikas pārvaldes kaut kādās sīkākos griezumos, kas tad ir tās pārtikas preces, kam mazāk aug, iespējams, kādi dzērieni vai kādas tādas preces, bet, nu, tas 20, tas ir tāds tā kā vidējais. Lūdzu. Mans vārds Andris. Es gribēju jautāt jums, varbūt novērtēt tādu jautājumu, vai šobrīd nav laiks piesaistīt iekšējās investīcijas. Nu, runājot par jauno ekonomiku, jauniem tirgiem, jauniem produktiem, jauniem uzņēmumiem, kas var izdzīvot jaunā ekonomikā, vai kuriem vajag iedot attīstību. Jo paskatoties to investīciju portfeli, man liekas, tās iekšējās investīcijas ir ļoti, ļoti niecīgas. Un man liekas, tas būtu izšķirīgs brīdis piesaistīt iekšējās, varbūt regulētās, nu, regulēt lielumu investīcijas, nu, pieņemsim. Privatizēt Latvijas mobilo telefonu Latvijā. Piesaistot iekšējās investīcijas no Latvijas Republikas pilsoņiem. Nu, iespējams piesaistīt kaut kādu privāto daļu Air Baltica. Ja, nu, paskatīties maz rusiņu uz modeļu maiņu tādā veidā, ka izveidot ekonomikā, nu, to vidusslāni. Vai politiski tādi jautājumi kaut kādā mirklī un ekonomistu vidū, nu, Latvijas bankas ir parādījušies, ja, jo, nu, zinot Singapūras piemēru, tas bija ļoti izšķirīgi Singapūrai pakāpties kaut kādā citā attīstības pakāpienā. Kāds ir jūsu vērtējums, vai ir iespēja piesaistīt, vai politiski tādas sarunas ir? Vai tas būtu pienesams? Man liekas, ļoti tāds drosmīgs jautājums un drosmīga ideja, kas varbūt, jā, tādām politikas vai sarunu līmenī īsti skaļi nav izskanējusi. Tas droši vien būtu nepieciešami kādi tādi stingri atbalstītāji, kas šo ideju reklamē un aizstāv un paskaidro, kāpēc viņa ir svarīga. Bet skatoties no tām iespējām piesaistītos līdzekļus no iedzīvotājiem, jāsaka, arī uzkrājuma līmenis iedzīvotājiem, ko būtu iespēja kaut kur investēt, nav augsts. Viņš pandēmijas laikā nedaudz pieauga, tomēr liela daļa no iedzīvotājiem tomēr dzīvo no algas līdz algai.
Un šeit varbūt pirmais solis vai kā, kad arī iepriekšējās diskusijās izskanēja, ir runāt par to, kad varbūt veidot tos uzkrājumus cilvēku līmenī, lai viņi spēj nosakt tos savus izdevumus, savus kaut kādus neparedzētos izdevumus, par iespēju viņiem ieguldīt Latvijas ekonomikā. Nelielas iespējas, varbūt reizēm kaut kur palē parādās, bet ne tā, ka gluži visas valsts līmenī. Nu jā, tas droši vien būtu tiešām tāds fundamentāls ekonomikas skatījuma maiņa, kurai vai nu būtu jāizdev kādai jaunai paudzē vai kādam spēcīgam spēlētājam, kas to virza. Jā. Paldies. Mm-hmm. Bet tagad jautājums no slaido. Ieva, tad ar kuru tēmu aktualitātes septembrī sākt pirmo stundu ekonomikā vidusskolēniem? Nezinu, man liekas, ka arī vidusskolēniem tomēr tā inflācija ir diezgan svarīga un sāpīga, nu, kad viņiem ir tie savi izdevumi un iespējams, ka viņiem pašiem gan ģimenē ir bijis runa par dažādiem rēķiniem, kas varbūt pārnāt tās lietas, bet nu, iespējams, ka paši skolēni tad var arī izstāstīt, kas tad ekonomikā viņus visvairāk uztrauc. Jā. Un šeit sasaist noslēdzošais jautājums, ja? Ja vēl nav no audita, vēl to liņās. Bet tad vēl viens jautājums noslaido. Vai turpināt uzkrāt naudu, ja inflācija uzkrājuma vērtību nograuž? Protams, uzkrāt var dažādos veidos. Tādu īsti labu uzkrāšanu, kas būtu labāk par inflāciju, varbūt grūti ieteikt, jo nu, par tiem pašiem akciju tirgiem, ja kādam ir vairāk līdzekļi, tur arī nevar zināt, kā viņas īstermiņā mainās, ilgtermiņā viņiem vajadzētu gūt peļņu. Bet, manuprāt, tā uzkrāšana nav ar mērķi tikai sekt inflāciju. Uzkrāšana ir ar mērķi, lai tev būtu tas drošības pilvans, lai tev būtu resursi. Gadījumam, es nezinu, ja tiek zaudēts darbs, ir kāda slimība vai ir kādi neparedzēti izdevumi. Kad tomēr tev ir tāda neliela drošība par to, kas notiks un kas varētu notikt vismaz īsā nākotnē. Lūdzu. Jā, Matīs, Rīgas valsts pirmā ģimnāzija. Skatoties uz to mazo izsniegto kredītu daudzumu un to, ka jūs arī kā vienu no risinājumiem minējāt, nu, turpināt investēt, gudri investēt, bet kādus tad jūs risinājumus redzat tam, ka uzņēmumi īsti neaizņemās un arī bankas droši vien pārāk nedod? Kāda varētu būt risinājuma un vai nav tā, ka viens no iemesliem varētu būt pēc finanšu sistēmas kapitālā remonta, ka tagad banku sistēma ir nedaudz pārregulēta un tur būtu kaut kā jāatlaiž tās skrūves nedaudz? Tas mans pirmais jautājums. Mm-hmm. Nu, par tiem kredītiem jā, vienmēr ir divas puses, vai ko banka domā, kādas nosacījumus izveidot, piedāvāt un ko uzņēmē domā. Bankas it kā saka, ka viņas ir gatavas izsniegt kredītus, protams, arī iespējams tos nosacījumus, pielāgojot savām vajadzībām. Kā to stimulēt? Nu, savā ziņā, protams, var iedrošināt, var mēģināt kaut kādas labvēlīgākas nosacījumus ieviest, bet nu, jā, tas tāds no regulācijas puses, man liekas, tie nosacījumi ir tādi gana samērīgi, varbūt nav tādi pārāk ierobežojoši, jā. Un otrs jautājums par tiem risinājumiem tagad inflācijas mazināšanai. Vai jūs tiešām domājat, ka procentu likmi celšana šajā gadījumā palīdz, ņemot vērā to, ka tā nav pieprasījuma puses inflācija, bet piedāvājuma puses inflācija? Kā tieši tas būs risinājums? Un otrs, jūs minējāt arī, ka varbūt fiskālajai politikai vajadzētu būt aktīvākai. Tajā pašā laikā Latvijas Banka arī nu, pieturējusies pat zemu procentu likmi apstākļos pie tā argumenta, ka nevajag pārāk daudz aizņemties, neskatoties uz to, ka mūsu valsts parāds tomēr Eiropas kontekstā joprojām ir ļoti zems. Mm-hmm. Un zemu procentu likmi apstākļos tie pašā Covid laikā, ok, mēs aizņēmāmies, grūdām naudu ekonomikā, bet manuprāt varēja vēl vairāk to darīt. Tā kā šis fiskālais reirisms kopā ar tagad inflācijas mazināšana, paceļot procentu likmes, kaut kā, man liekas, neiet kopā tās divas idejas. Man liekas, ka jums tur tiešām tā doma apakšā ir ļoti, ļoti saprātīga,
Un tas ir arī tas, ko Eiropas centrālās bankas vadība jau iepriekš runā. Iespējams, ka kādi viņiem pārmeta, kāpēc nenotiek aktīvāka, jau agrāka cīņa ar inflāciju. Bet šajā gadījumā tas procentu likmi kāpums, tas savā ziņā arī simbolisks solis, parādot to virzību, kurā mēs vēlamies iet. Bet tas nav tāds instruments, kas varētu ātri un efektīvi to inflāciju mazināt. Iespējams, ka tagad nākamajās sēdēs sekos kādi vēl papildus procentu likmes celšana vai kādi papildu instrumenti, bet tas viss prasa laiku. Un tas nav tas, kā var aktīvi cīnīties ar tiem inflācijas pašreizējiem iemesliem. Par fiskālo politiku, jā, Latvijas Banka uzskata, ka nav labi tērēt ļoti daudz līdzekļus, jo viņi ir dārgi. Tajā pašā laikā, tāpēc arī, iespējams, ka netiek atbalstīts kādu pabalstu izsniegšanu visiem vai visiem tā paša nodokļa samazināšana. Tajā pašā laikā tiek uzsvērts to, ka atbalsts vispār ir nepieciešams gan tām mazāk aizsargātajām iedzīvotāju grupām, jo nu, līdzekļi, lai viņi ir lēti vai viņi kļūst dārgāki, tomēr ir iemesli, kam viņi ir jātērē. Un tāpēc arī tiek atbalstīti, piemēram, kādu šo pabalstu izsniegšanu, piemēram, invalīdiem vai tiem cilvēkiem, kam ļoti strauji auga siltumenerģijas tarifi. Līdz ar to tas doma ir, ka atbalstam, bet atbalstam tos, kuri paši galīgi nevar tikt galā. Tā. Paldies! Un ja jautājumi vairāk nav, tad pavisam beidzamies no slaido, un tad mēs laižam jau vaļā. Bet viņa nekur nepazudīs, jūs viņai varēsiet uzdot jautājumus arī pēc tam. Viņa paliek ar mums gan kafijas pauzē, gan arī pēc tam. Tātad jautājums par zaļo virzienu, ka tāda sajūta, ka tagad šobrīd to izmanto, jo pirms pandēmijas un kara sākšanās tas bija galvenais virziens. Izmanto kādā ziņā? Izmanto. Izmanto kādu mērķu sasniegšanai. Tā. Jā, zaļais virziens būtībā iezīmējās kā aktuāls Eiropas Savienībā jau pirms pandēmijas. Ir noteikti dažādi mēķi, gan resursu atkal izmantošanai, dažādiem izmešiem. Un šajā brīdī varētu pat rasties bažas, kad savā ziņā tas zaļais virziens ir tā kā nedaudz apdraudēts. Jo, protams, tiek izmantots tādā ziņā, kad vairāk atbalsta atjaunojamo energoresursu izmantošanu un attīstīšanu. Tajā pašā laikā ir arī šur tur tādas atkāpes no tiem iepriekšējiem noteikumiem un mēķiem. Arī kaut vai cilvēku ikdienas paradumos varam redzēt, ka ja iepriekš bija kāda iedzīvotāja daļa, kas vairāk domāja par kādām tām zaļajām lietām, tagad ceļoties cenām, iespējams, viņiem pirkt ekoloģisku produkciju vairs nu, galīgi nav panesams. Tad tās izmaiņas notiek šajā brīdī gan iedzīvotāju vidū, gan arī tā globāli skatoties. No vienas puses tā zaļās lietas tiek atbalstītas, bet tas cenu kāpums apdraud viņu tādu straujāku ieviešanu. Tā. Paldies. Paldies vēlreiz. Paldies. Jā.